Re, viss ēters ir te! Tieši tēmējums uz viņu auto, evakuējoties no Mariupoles, tētim atņēma labo roku, mammai abas kājas, bet abiem kopā pašu dārgāko 6-gadīgo meitiņu Elizabeti. Tāds ir pirmās Ukrainas karā cietušās ģimenes stāsts, kura sākos rehabilitāciju Latvijā, Nacionālajā rehabilitācijas centrā Vaivari. Amputēto locekļu vietā viņiem gatavo protēzes, bet, lai mēģinātu mazināt bērna zaudējumu sāpes, tiks piesaistīti militārie psihologi. Turpināja Kīnce. Tāds izskatās Siņeļņikovu ģimenes auto pēc brauciena pa zaļo evakuācijas koridoru no Mariupoles. Un šeit Elizabetes piemiņas fotogrāfija. Viehali i rastreļali iz minamjoda. Braucām un mūs apšaudīja ar minmetēju. Bērns gāja bojā. Sievai norāva abas kājas, man roku. Nokļuvām uzreiz slimnīcā, kur mūs operēja. Operēja pagrabā, bez gaismas, bez ūdens. 12 dienas tur nogulējām, Mariupolē. Smagi ievainoti nav varējuši pat atvadīties no savas Elizabetes. Bērnu apglabāja radinieki. Sergejs pats ir ārsts. Terapeits ar 42 gadu stāžu strādāja Mariupoles pilsētas 3. Slimnīcā. Elizabete ir viņa sievas meita, bet Sergejs saka, meitenīte bija abu bērns. Nevar aizmirst nāvi. Ar sievu strādā profesionāls psihologs. Ārsti palīdz, ir ļoti smagi. Manuža Doņecka Makīvka ceļš uz Rīgu bija garš, jo viņa pārvest uz vairākām Krievu kontrolētām teritorijām. Taču izdevies izbēgt bez filtrācijas nometnes. Tālāk brīvprātīgi organizēja transportu uz Rīgu. Un mūsu draugi ar neatliekamo palīdzību mūs no pašas robežas atved uz Rīgu. Te mēs traumatoloģijā 12 dienas nogulējām. Vēlreiz operēja un tad atved uz Vaivariem. Te viss tik labi izturas pret mums. Ļoti daudz palīdzot brīvprātīgie. Ārsts gatavojas palikt Latvijā. Mums apsolīja bezmaksas protēzes, sola kaut kādu dzīves vietu. Es esmu ārsts, varēšu strādāt un dot labumu sabiedrībai. Tāpēc mēs kā bēgļi pieteicāmies Latvijas pilsonībai un mums neatteica. Tik smagi ievainotiem kā šī ģimene, pirms rehabilitācijas nepieciešama ķirurģiska ārstēšana, skaidro viņu ārste Vaivaros. Sākuma pacienti tika stacionēti Rīgas traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcā, kur tika arī sniegta tad palīdzība, reoperācijas, ja, brūču revīzija, tad infekciju ārstēšana. Pacienti tika pārvesti pie mums, lai tad saņemtu šo rehabilitācijas kursu, lai pacients aktivizētu, lai sagatavotu viņus protezēšanai. Tagad Vaivaros abiem veidos rokas un kāju ortozes un protēzes. Jaunākās tehnoloģijas ļauj tās izgatavot maksimāli funkcionālas. Rokas protēzes veiks tādas vienkāršākās funkcijas, vienkāršus atvērienus. Tā nebūs ļoti sīka motorika un tā. Bet viens no lielākajiem rokas protēzes uzdevumiem ir radīt to līdzsvaru. Mums ir jāiemāc pacients izmantot ortozi, protēzi, jāiemāc staigāt, jāiemāc lietot, jo mērķis jau ir atgriezt šos pacientus dzīvē. Vaivaros rēķina, ka šādi var palīdzēt 100 smagi cietušiem ukraiņiem. Šobrīd ieradušies pirmie 3. Aija Kīnce, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.